Paskutnis vēsta pasaulē, tu nāc tu ej, un lazdu skaras līdzi dej, tu nāc tu ej. Vai putniņš raud, vai putniņš smēj, tu nāc tu ej. Nav miera kādai dvēselē, tu nāc tu ej, tu nāc tu ej. Raud, vai putniņš smēj, tu nāc, tu ej. Nu miera kādai dvēselēj, tu nāc, tu ej, tu nāc, tu ej. Skaras līdzi dej, tu nāc, tu ej. Mās mutniņš vēsta pasaulē, tu nāc, tu ej. Nav miera kādai dvēselē, jo tu nāc, tu ej. Lakstīgals sēdēja Ievas pazarē un dziedāja, kur bija, kur bija? Pirku, tirgu. Ko pirku, ko pirku? Sirgu, sirgu. Cik nodev, cik nodev? Urrt, urrest, urrt. Kāds bija, kāds bija? Klips. Sausa, tavas acis dziļi pelēkas gaidās, uzmanīgs klusums, uzmanīgs klusums. Vai nav savādi nodzīvot mūžu līdz pusei un nezināt, kas ir rīts? Un nezināt, kas ir rīts, gaismas plašumi mākoņu ēdas, pa ceļ zīlī pelēkas gaidās. Gaismas plašumi mākoņu ēdas, pa ceļ zīlī pelēkas gaidās. Piesardzīgs klusums, piesardzīgs klusums.
sausa tavas acīs, pār pasauli pirmais rīs. Piesardzīgs klusums, uzmanīgs klusums. Vai nav savādi pirmoreiz pasauli atklāt? Stundā, kas tādu tīrību prasā. Kad sīkākā zāle mazgājas rasā un asarās zemes sirds, bet tā ir stunda, kad putna kaklā dziesma tik skaudru tīrību prasa. Dziesma tik skaudru tīrību prasa. Dziesma tik skaudru tīrību prasa. Gūgaina sudraba dūma, kā plūdīri tūmaļu rietu. Šaucošam šļakatām pārskalu liedāgu pārsijākās. Pārzūzot lūksnāju tūnī zem ziena, guļ mana melna sāpī. Sādu to lietu. Visu manu rūptumu dūkodam saišu po spārgalu vēdams. Kā tava atspulga pārplaiks na ūdeņu svirnājās un būdu. Dūdiniek pelēkai stārti mans dūdī. Pagaisīs grūtums. Es cilvēks mūzikas žurnālists ievēroja, ka es pirmā sāku runāt. ka Vaidavā ļoti labi prot vienu dziesmu. Un tāpēc mums visiem kopā jānodziet arī ar jums. Varam, Orest? Tu līd? Ja jau sievietes saka, tad caur nekā nevar darīt. Visi dziedās līd. Jā? Vai ne? Kas tā ir par dziesmu? A, to pat nevar teikt. Labi. Mēs ar jums varam uzdāt. Es vienu ne pārāk labi, man varbūt sajūks vārdi, bet nu publika dziedās. Ap to mirkli, apskatīt.
Parša, Latvija, Gundars, Grasbergs un Vaidava. Vaidavas kultūras centra, Kamols tinās nu jau 35 gadus šim pasākumam. Trešā cēlēns ir arī pietīts. Šovakar kamer izrādē Dūdeviņš, radošā grupa. Ieva Parša. Gunters Grasbergs. Oras Silabriedis. Uru! Aldis Liepiņš. Cik skaist! Edgars Saksons. Un kamer izrādes režisors Uģis Brikmanis. Vaidava, ka jūs mūs piespiedāt sapulcēties uz 9. Dūdieviņu. Mēs jums par godu reanimējām Dūdieviņu. Paldies jums par to. Priecīgas svētkas. Bet lai šo kultūras kamolu būtu vieglā tīt, Vaidavas kultūras centrs nevar iztikt bez kāda cilvēka šeit Vaidavā. Vaidavas pagasta pārvaldniece Līga Šmaukstele.